Nu iet no rokas. Ko? Iet no rokas. Rokas. Šķīst uz visām pusēm. Nu, gandrīz vai. Man kā sasalis. Tas to ātrumu palielina, vai ne? Nu, tas to palielina, jā. Atkājas pie teviem ir? Nu, nesalsti dēliņu. Minus 20 grādi. Ko darīt? Nav ko. Bet forši, vai ne? Nav vairs mitrs tas gaiss. Nemazi nekoži. Jums baigi ātriet? Jums tā čupa, vai ne? Ko darīt? Nu, nekas. Čupa tā pati. Augsti jau nav vienozīmīgi. Cepurīt tev vajadzēja, Mārķi. Nevajag tā cepurē. Grūti. Ja? Acis. A, varbūt citu tev vajag? Varbūt citu mazāku. Bet, nu, Mārķi tev arī ir vispār, jā. Galva neko. Ir pats cekuliņš. Nu, paskat, kā dāli rotās. Viss tik uz visām pusēm lido. A, kur ir tā sausā malks? Var parādīt? Es prasīšos, cik tur palis. Tas arī ir viss? Tas te ir. Tik arī relatīvi sausā malka teikā. Čupas, kas bija ar šķūņu. Nu, aiz kūts tā ir pagājuši gada. Tas tā ir gadu vesa malka.
Dārs, kuļi. Zem sniega velēnas. Pirtiņa. Ak, tu pirtiņa. Kā mēs tevi gaidām? Ak, topi jau nākamo vasaru. Ak, slienies jau. Ozolīt, dievdēls. Pie tevīm es atnācu. Lai šī skaista mūsu ziema, mūsu tautu, Nifrdara. Lai šai salā sparīgs niknums. Mūsu zemi atpakaļ gūst, lai tauta varana saimniece savā zemē, lai top.